zantedešijas, jeb mazās kalas, ierastajā baltajā vai dzeltenajā krāsā šur tur Latvijas dārzos ir sastopamas, taču tik daudz, cik šeit Sarkaņu pagastā, 32 dažādas šķirnes, šķiet Vidzemes pusē vismaz noteikti nav. Man blakus ir šo kalu audzētāja. Kā nonācāt līdz tam, kad ir tik daudz, tik interesantas krāsas un tik liels plašs puķu dārs? Mazliet aizrāvos. Patiesībā mana slimība jau sākās gados 15. Tad man patika baltās lielās kalas, es audzēju uz palodzēm, visi logi bija aizaudzēti un gaisma cauri nespīdēja. Bet par dārza audzēšanu man doma radās esot Īrijā, jo 6 gadus nostrādāju Īrijā, nu, un sapratu, ka mana vieta ir šeit, un arī kallu vieta ir šeit. Kā stāsta saimniece no 6 maziem sīpoliņiem iesākumā, nu kallu dārs izaudzis līdz vairāk kā 6000 stādiem, katrs ar savu krāšņumu un savām īpašībām. Atšķiras ne tikai ar krāsu, arī ar krāsu atšķiras pat niansēs, pavisam sīkās, arī ar formu. Tās, kas man nāk no Ķīnas, tās ir tādas slaidas, tā kā gribētu izcelties. Es vienmēr to raksturoju tā, ka Ķīnā cilvēciņi maziņi, un tad viņiem gribas kaut ko tādu īpašu, un tad viņi tā kā, nu, mazliet, lai sevi paceltu kaut ko tādu spicu uz augšu. Un arī kalantas ir. Tās, kas nāk no Floridas, tās ir tādas lielas skaistas piltuves, nu, protams, no Holandes tās, nu, arī tādas lielas, mazas, īsākas, garākas, ļoti, ļoti dažādas. Informācija par kallu dārzu izplatījusies jau tālo aiz Madonas noda robežām, un cilvēki labprāt šurp dodas nevien apskatīt ziedošās skaistules, bet gūt arī vērtīgus padomus. Man šogad tika uzdāvāti 3 šādi sīpoli, bet ļoti lieli ieliku un ļoti maz ziedēja. Šodien man viss izstāstīja, kā ir jādala, kā ir jāaudzē, kā ziemā jāliek. Man ir tikai viena šķirnīte. Un arī no tiem 3 lieliem sīpoliem ziedēja tikai 2 sīpoli. Izrādās, ka viņi ir bijuši jādala, jo man tie sīpoli bija plaukstas lielumā. Krāsu bagātība. Tas ir pasakaini, tik maigas krāsas, paskatāties rozā, violētā, jā, dzeltenā, mīļa, saulaina, nu, burvība. Nu. Mēs piedalījāmies stādīšanas procesā. Pašā pavasarī mēs bijām pirmajā ekskursijā šeit, kad viņam uzrādīja, kā kallas tiks stādītas. Un tagad es braucu skatīties gala rezultātu. Man pašai ir no viņas dotais sīpoliņš viens arī zied, tiešām, tā ka viss ir. Vai šāda veida dārzi redzēt arī kaut kur citur, vai tas ir kaut kas īpašs? Domāju gan, ka tas ir īpašs, šī pusē tiešām tādu nav, jo tā ir kala, tā ir eksotika, tas nav tāds parasts asteri vai laumutīte, ja, kas katrā dārzā zied. Par katru ziedu Valentīnai savs stāsts, uz katru jautājumu vieda atbilde, kas gūta cītīgi studējot kalu audzēšanas padomus. Ir tā, ka man paveicās Īrijā esot iemācīties angļu valodu, kas man vēl joprojām dzīvē noder. Un iepazinos caur internetu ar 2 brāļiem. Viens ir Floridā un otrs ir Holandē. Un viņi abi audzē kallas. Viņi man ir pastāstījuši visas šīs te gudrības smalkās, ja? Un arī pie jaunajām šķirnēm es tieku gan no viena, gan no otra. No turienes atceļojušas arī tās neparastās šķirnes, kas citviet Latvijā vēl nav sastopamas. Lai arī nākotnē Valentīna ir iecer arī par sīpolu tirdzniecību, šobrīd tas vēl īsti netiek piekopts, taču viedu padomu var saņemt tik viens. Mūsu apstākļos kalla sēklas nenobriedina, tāpēc vairojas ar sīpoliņu. Šeit, piemēram, kur viņai ir 3 ziedu, jau kaudzītes iznākušas 3, ja? Šeit šī vietiņā viņa arī nākošā gadā sadalīsies, 3 daļiņās viņu var dalīt. Ja? Vai nu viņa pati jau uzreiz rudenī atdalās, kur ir lielākie, vai arī pavasarī var ar asu nazi atgriezt, roglīti sasmērēt, griezuma vietiņu saulītē apžāvēt un stādīt zemē. Taču kā uzsver Valentīna, kallu audzētājiem īpaši jāpiedomā pie pareizes puķu sīpolu novākšanas un uzglabāšanas miera periodā. Rudeņos norok. Apžāvē lapas, un tad, kad lapas apžūšas, noņem uzmanīgi nost, neatstājot neko no lapām, tāpēc, ka tad metas pūve ziemā. Un saknītes noņem nost, vēl mazliet saulītē pažāvē, liek skaidās un pagrabā līdz pavasarim. Ja ir labs pagrabs, es domāju, ka bojā nekas arī neaiziet, jo man uz šiem te, nezinu pat, x tūkstošiem 3 sīpoliņi bija sapuvuši. Jāpiebilst, ka pavisam 3 kalu ziedi līdz ar citām Valentīnas puķu dārza skaistulēm ceļos uz Anikšķiem Lietuvā, lai floristas prasmīgo roku salikt ievītos starptautiskā ziedu paklājā, kura izveidē Valentīna pārstāvēs Madonas novadu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.